Ja pavēro to, kas tur noticis ir Japānā un kādas tās ir sekas ar aci, protams, atklājās šausmīga aina un šausmīga postaža, taču ir arī kāda cita lieta, kas nav redzama ar aci, un tā ir radioaktivitāte. Fukushima šo vārdu tagad noteikti zina visā pasaulē, un ļaunas likteņa ironijas dēļ tulkojumā šis vārds Fukushima nozīmē laimes sala. Atoma stacijā es pat neatstāstīšu visu šo chronoloģiju, kā kam noteikti jūs esat sakojuši arī līdz ziņu lentēs un televīzijas raidījumos un radio ziņās. Vēl joprojām stāvoklis tur īsti skaidrs līdz galam nav, taču visi eksperti ir viensprāts, ka katastrofālāko fāzi un scenāriju acīm redzot tomēr izdosies izbeigt. Lai gan arī tika salīdzināta šīs te kodols spēkstacijas katastrofa ar Černobiļu, eksperti uzskata, ka tas tomēr ir pārāk, nu, ja tā drīkst teikt, krāsains salīdzinājums un nav īsti precīzi šajā gadījumā, taču sekas bez šaubām būs, ir sevišķi tiem cilvēkiem, kas strādāja šajā avārijas brigādēs pa 50 cilvēkiem, lai saņemtu pēc iespējas mazāku radiācijas devu, kas ar viņiem būs pēc dažiem mēnešiem, pēc dažiem gadiem, grūti pateikt šobrīd, gan it kā cenšās pēc iespējas vājināt šīs radioaktivitātes ietekmi, bet zināt neko nevar, un kā daudzi cilvēki ir izteikušies šie drosmīgie vai šie cilvēki uzņēmīgie, jau nu paši labi saprot, vismaz ar kādu risku viņi sastopās, un tā ir pēdējā robeža starp cilvēci un katastrofu. Jautājums, ko uzdod šīs kodola spēkstacijas avārija, ir diezgan daudz. Pirmais, vai to varēja izbeigt? Un te nu laikam jāsaka, ka varēja droši vien gan. Bet to pēc tam izmeklēs speciālas komisijas un sniegs savu vērtējumu. Bet otrs jautājums, uz kuru atbildes pagaidām vēl nav. Kas notiks tālāk ar kodola enerģijas ražošanu visā pasaulē? Par to tagad ir aizdomājušies visi. Japānas atomelektrostaciju avārijas ietekmē daudzas valstis paziņojušas, ka apstādina atomenerģijas programmas. Atkal nākas atzīt, ka kodola enerģijai nepieciešama enerģētikas alternatīva. Protams, kārtējā mācība liks izstrādāt papildus drošības normas, kas savukārt sadārdzinās kodola objektu būvēšanas cenu. Pasaulē darbojas 443 atomreaktori, vēl 62 tiek celti un ap 150 ir ieplānoti. Līdera lomā ASV, bet tempu ziņā ātrākā ir Ķīna, nākamajos 9 gados tāpošas uzbūvēt 28 kodola reaktorus. Eiropa turpina pārskatīt nacionālās kodola programmas. Eiropas Savienība pat izskata iespēju atteikties no atomenerģētikas, un dažas valstis jau vienpusēji sākušas rīkoties. Vācija uz 3 mēnešiem apturējusi pirms 1980. Gada celtās atomstacijas. Francija apspriež atomelektrostaciju drošības prasību pārskatīšanu. Šveicē nolemts apturēt enerģētikas kodola programmas, un Austrija pieprasījusi Eiropas Savienībai veikt atomspēkstaciju stresa testus. Kad Japānas sakarā izveidojusies krīze būs pierimusi, Eiropas komisija sāks spriest jautājumu par atteikšanos no atoma enerģijas vispār. Bet pirmoreiz par to jau ierunāsies Savienības enerģētikas ministri jau šīs nedēļas vidū savā ārkārtas sēdē. Krīvija un Ķīna sākušas savas atomrūpniecības pārbaudi, paredzot stingrākus drošības noteikumus. Bet gan daļa enerģētikas ekspertu saka, ka lielvalstīm tā esot politisko deklarāciju joma, un tas novedīšot tikai pie cenu celšanās. Avīzē The Washington Times par nākamo atomstaciju katastrofu zemi nosauc Ķīnu, kas arī atrodas seismiski aktīvā zonā. Tomēr tiek lolots projekts uzcelt atomspēkstaciju Čuncinā, tikai 480 km no 2008. Gada gandrīz 8 balles stiprās zemeslīdes epicentra. Ķīnā problēma vēl tāda, ka līdz ar ātru ekonomikas izaugsmi elektroenerģija ir ārkārtīgi vajadzīga, bet steiga celtniecībā apdraud atomelektrostaciju kvalitāti. Nevelti avīzē The Wall Street Journal nosauc Ķīnas kodola objektus par bumbām ar pulksteņa mehānismu. Savukārt var pabrīnīties par Krievijas līderu pašpārliecinātību. Viņi uzstāja, ka Krievijā Japānas scenārijs neesot iespējams un aktīvi eksportē savu nevienmēr absolūti drošo atomtehnoloģiju pa labi un pa kreisi. Arī Krievu atomzinātnieki ar brīdinājumiem nebārstās, jo baidās, ka jaunas drošības prasības un nozares revīzija novedīs pie atomenerģētikas stagnācijas, kas iestājās savulāk jau pēc Černobiļas traģēdijas. Bijušais Krievijas atomuzraudzības priekšnieks Jurijs Višņevskis teicis presei, ka Japānas speciālisti pārāk paļāvušies uz elektroniku, bet Krievijā visas atomstaciju sistēmas tiekot dublētas trīskārtīgi.